Kādā veidā ir iespējams analizēt ar caurvīju kompetenci novērtēšanas instrumentu iegūtos rezultātus? Paskatīsimies uz šīm te iespējām, izmantojot to pašu digitālās caurvīju kompetences piemēru. Mums tātad ir 5 apakškompetences digitālajai kompetencei, kur katrai apakškompetencei ir vairākas dimensijas, un katra dimensija savukārt veidojas no dažādiem vairākiem apgalvojumiem. Atgādināšu, ka rādītāju aprēķināšana tiek veikta sekojoši, ka, ja mēs izmantojam pilno instrumentu versiju, tad katrai dimensijai mēs sasumējam katra indikātoru novērtējumu un izrēķinam vienkārši vidējo rādītāju, un savukārt pēc tam liekam kopā šos dimensiju rādītājus un rēķinam apakškompetences vidējo rādītāju. Savukārt, ja mēs izmantojam īso versiju, tad mēs katrai apakšdimensijai veidojam aritmētisko vidējo no indikatoriem. Un izmantojot šo pašu digitālo kompetenci kā piemēru, iedomāsimies, ka mēs esam tagad nomērījuši visas digitālās kompetences apakškompetences, un mēs iegūstam šādu te salīdzinājumu, šādu te grafiku, kas jau ir pirmais veids, kādā šos rezultātus ir iespējams analizēt. Tīri deskriptīvi mēs varam skatīties, piemēram, uz dažādām apakškompetencēm, kura ir augstāka, kura ir zemāka, vai nu konkrēta studējošā pašnovērtējumā, vai kā šajā gadījumā mēs skatāmies uz veselas izlases vērtējumu, tātad projekta pirmajā kārtā, kā respondenti ir vērtējuši savu digitālo kompetenci un dažādu šīs te digitālās kompetences apakškompetences. Un te mēs, piemēram, redzam, ka informācijas pratība un datpratība šī te apakškompetence ir novērtēta salīdzinoši visaugstāk ar vidēji 5,37 punktiem, un ja mēs vēlamies, mēs varam ieskatīties šīs te apakškompetences vērtējumā sīkāk. Piemēram, varam paskatīties, kādā veidā respondenti ir vērtējuši dimensijas, atsevišķās dimensijas šai apakškompetencei, ja mēs gribam zināt, piemēram, kura no dimensijām ir vērtēta visaugstāk. Un te, paskatoties uz vidējiem rādītājiem, mēs redzam, ka tā ir datu informācijas un digitālā satura novērtēšanas dimensija, proti tie ir tie uzvedības indikatori, kas ir saistīti ar informācijas avota uzticamības novērtēšanu. Respondenti ir tieši tās savas prasmes izvērtēt informācijas avota ticamību, novērtējuši kā visaugstākās šīs te darbības, kuras raksturo šo informācijas avota ticamības vērtējumu kā sev raksturīgākās. Viena no zemāk novērtētajām apakškompetencēm, un tā ir digitālā satura veidošana, un atkal mēs varam ieskatīties dimensijās, un savukārt, ja mēs šeit apskatāmies dimensijās, mēs redzam, ka divas no dimensijām ir novērtētas salīdzinoši zemāk, tā ir digitālā satura izstrāde un programmēšana. Tātad šajās divās jomās respondenti ir jutušies salīdzinoši visnepārliecinātāk par sevi. Ko vēl mēs, kādā aspektā vēl mēs varam skatīties uz šiem te rezultātiem? Mēs varam skatīties rezultātu izkliedi, kas parādās šajā gadījumā kā standarta novirzes rādītājs pēdējā stabiņā. Ja mēs salīdzinām, piemēram, ar iepriekšējā slaidā redzamo tabulu, tad šeit mēs redzam, ka rezultāti izklieda ir lielāka. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka respondenti ir snieguši dažādākas atbildes. Ir bijušas augstākas atbildes un zemākas atbildes, tā izklieda vidējo rādītāju ir bijusi lielāka. Un tālāk jau mēs varam skatīties šo te atbilžu sadalījumā, kādā veidā veidojušies šī te lielā izklieda, vai tas ir bijis tā, ka ir bijuši kaut kādi ļoti atsevišķi gadījumi, kad ir respondenti, kas ļoti augsti novērtējuši šīs te savas atsevišķās rīcības prasmes, vai arī gluži pretēji, varbūt ir bijuši tādi, kas ir novērtējuši ļoti zemu, vai arī vienkārši ir bijusi ļoti plašs diapazons šīm atbildēm, bez kaut kādām izteikti augstām vai izteikti zemām atbildēm. Tātad šī te tīri vidējo rādītā analīze jau ir viens veids, kā mēs varam diezgan daudz un dažādos veidos izvērtēt šos te iegūtos rezultātus.
Otrs veids, kā mēs varam izmantot šos iegūtos datus, ir salīdzināt dažādas grupas savstarpēji. Šeit, kā piemēru, mēs esam izmantojuši dažādu studiju līmeņu salīdzinājumu, un atkal vispirms mēs paskatāmies uz to apakškompetenci, kura ir kopumā novērtēta visaugstāk uz informācijas pratību un datpratību. Un šajā slaidā mēs varam redzēt, kā ir kā savstarpēji atšķiras vai neatšķiras respondenta atbildes bakalaura, maģistra un doktora studiju līmeņos. Un no šīs analīzes ir redzams, ka faktiski visās dimensijās maģistra un doktora studējošo pašnovērtējumu šiem uzvedības indikatoriem būtiski neatšķiras, bet tas atšķiras no bakalaura līmenī sniegtā studējošo uzvedības indikātoru pašnovērtējumu. Proti, gan maģistratūras, gan doktorantūras studējošie ir vērtējuši savas kompetences augstāk nekā bakalaura līmenī studējošie. Ja mēs paraugāmies uz citu piemēru, uz vienu no šīm zemāk novērtētājiem apakškompetencēm, kas šajā gadījumā ir drošība, te mēs redzam citu ainu. Mēs redzam, ka faktiski gandrīz neparādās atšķirības starp dažādiem studējošo līmeņiem. Nu, faktiski tikai vienā dimensijā, vidas aizsardzības dimensijā, mēs redzam, ka maģistri ir novērtējuši savas prasmes un zināšanas augstāk nekā bakalaura līmenī studējošie, bet apakškompetencei kopumā un pārējās dimensijās faktiski mēs neredzam kādas atšķirības. Šis tātad ir vēl viens veids, kā mēs varam analizēt ar kompetenci novērtēšanas instrumentu iegūtos datus visdažādākajos veidos salīdzinot grupas. Šajā piemērā tie ir studiju līmeņi, bet tie var būt dažādās studiju programmās studējošie, tie var būt pirmā un pēdējā studiju gadā studējošie, tie var būt dažādos studiju virzienos studējošie, tie var būt strādājošie un nestrādājošie studenti un tā tālāk un tā tālāk. Tātad visdažādākās grupas mēs varam šādā veidā salīdzināt. Trešais lielais veids, kā mēs varam analizēt rezultātus, ir skatīties uz sakarībām. Skatīties, kā šie te caurvīja kompetenču vērtējumi vai nu korelē savstarpēji, vai tas, kas visticamāk mums varētu interesēt, kā tie korelē ar dažādiem studiju rezultātiem. Šajā piemērā mēs varam redzēt, kā digitālās kompetences apakškompetences korelē ar vidējo svērto atzīmi iepriekšējā studiju semestrī. Un atkal mēs varam redzēt, ka visaugstākā korelācija ir šai pašai informācijas pratībai un datpratības apakškompetencei. Un, ja mums, piemēram, interesē, kura no dimensijām korelē visciešāk ar šo te vidējo atzīmi, mēs atkal varam paskatīties jau detalizētāk uz to, kā korelē šīs te dimensijas. Un šajā gadījumā mēs varam redzēt, ka tā ir data informācijas un digitālā satura pārvaldības dimensija, kurai šajā gadījumā ir visciešākā korelācija. Un šādu veidu analīzes mēs varam veikt jebkurai no kompetencēm, jebkurai apakškompetencei, jebkurai dimensijai ar jebkādu rādītāju, kas mums var interesēt. Un šeit mēs runājam ne tikai par korelācijas analīzēm, bet arī regresiju analīzi vai pat kaut kādas sarežģītākas sakarību analīzes metodes. Rezumējot, tātad kādā veidā mēs varam izmantot šos rezultātus? Pirmkārt, mēs varam analizēt šo te savstarpēji dažādos kompetenču, apakškompetenču, dimensiju līmeņus, arī iet līdz konkrētu uzvedības indikātoru līmenim, ja mūs interesē, kur studējošie vērtējuši savas prasmes un iemaņas augstāk un kur zemāk. Un to mēs varam darīt gan atsevišķā studējošā līmenī, gan dažādu izlašu kontekstā. Mēs varam salīdzināt dažādas grupas savstarpēji, gan viena studiju virziena ietvaros, viena studiju programmas ietvaros, gan arī savstarpēji salīdzināt dažādas studiju virzienas un studiju programmas vai jebkāda cita veida grupas, kā arī mēs varam veikt visdažādākās sakarību analīzes, gan atkal izmantojot šos dažādos kompetenču rādītājus savstarpēji, gan arī skatoties, kā šie kompetenču rādītāji korelē ar kaut kādiem citiem mērījumiem vai prognozē citus mērījumus.